konflikti skolā. Nu, situācija tāda, nu iztēlojas, tagad divi cilvēki, arī mani bijis, nu tak visiem tas ir tā. Ja cilvēks iet saļumis tāds uz leju, viņš knapi kustās, tas skaidrs, kad ieraudzīs kāds spēcīgāks tur bērns vai cilvēks vai vēl kaut ko, tad viņš mēģinās viņu apbežot, tikai tāpēc, ka viņš sajūtīsies iekšēji drosmīgs, kad viņš var apbežot kaut kādu tur, nezinu, kā sauc to nūģīti, tur tādu neparastu cilvēciņu tā tālāk, ja. Tikai tāpēc, ka tu pats sev atļauj to darīt. Nostājies taisni muguru, pārliecību, drosmi uz priekšu. Ja tu zinātu, ka tava muskultūra, tavs ķermenis būs pateicīgs par to, ka tu tajā mirklī, ka tu nostājies taisni mugurkauls, iztaisnojies visu, ka tev viss muskultūra sāk strādāt, tev viss muskuļos notiek asins apmaiņa, tavā galvā notiek skābeka apmaiņa, un tu sajūties īstenībā pārliecinātāks, tu iegūsti tādu jaudu iekšē. Ja tu esi sabijies, uz iekšu sevi sarāvies, tad tev vienmēr būs situācija, kāds centīsies tevi apbižot. Ja? Tikai tāpēc, ka tas bērns arī, viņš nevar savādāk izrādīt savas sajūtas, ja? Kad viņš ierauga vājāk un viņš mēģinās parādīt, cik viņš ir spēcīgs. Bet vecākiem arī ir uzdevums mīlēt savus bērnus, apskaujiet, runājiet, tiecieties. Ne jūs mācīsties. Mācīsiet viņiem, kā pareizi tur nodarīt pāri kādam citam cilvēkam, ja? Vai teiksim, mājās izrādīsiet agresiju, tad viņš to agresiju centīsies realizēt arī skolā pret kādu citu cilvēku, lai viņš būtu personība, lai viņu ievērotu. Katram cilvēkam ir vajadzīgs ievērot, lai būtu cienīgs, lai viņš būtu atsaucīgs, lai viss būtu, viss notiktos. Ja? Tāpēc ir svarīgi būt kopā, veidot attiecības. Un veidot tās attiecības ar cieņu, ar izpratni, ar līdzjūtību, ar visu veidu, saprast, kāpēc tas tā notiekās. Ja? Pirmkārtam jāparūpējas par sevi. Esi steltāks, pārliecināts, iztaisnojies muguras, eko kā tu, ej, par ko tu domā, drošmīgāk, izrādīs savu iekšējo būtību kā personību. Un tad arī tev cilvēki un bērni necentīsies darīt pāri, tāpēc, ka tu būsi pārliecināts. Jo no, tas, kas ir pārliecināts, viņš zina, kas notiekās ar viņam, kādā veidā notiekās. Viņš zina, ko viņš var izdarīt un ko viņš nevar izdarīt. Tāpēc, es cenšos iedvesmot, tāpēc, ka es esmu pats baidies, es visu kaut ko esmu darījis dzīvē, visādas lietas, varbūt izskatījos, kad esmu pārliecināts, bieži vien bija tā, kad es baidījos. Bet es to darīju, vienkārši mēģināju to darīt un saprast tās bailes, priekš kam man tas bija vajadzīgs un ko man viņas deva. Un tas ir tas kaifs, kad tu saproti, klausies, tev neļauj darīt citiem pāri ar savu to pārgalvību, ar savu to izdarību, ja kaut kādas lietas. Vienkārši sazemēji. Pielika pie zemes skaisti, jā, mans prāts. Un tas bija vajadzīgs, lai es to saprastu, lai es vienkārši izvērtētu objektīvi to situāciju, kas notiekās. Tāpēc abonē manu YouTube kanālu, kur iedvesmošu, stāstīšu, rādīšu, veidošu, lai mēs īstenībā sajustos brīvāk, drošāk un pārliecinātāk par sevi.